Re! Viss ēters ir te! Šomēnes darbu sākusi Valsts akciju sabiedrības Latvijas pasts jaunā valde. Izaicinājumi gan uzņēmumam paliek līdzšinējie, kā pielāgoties un attīstīties strauji mainīgajos brīvā tirgus un konkurences apstākļos, kad tradicionālo vēstuļu un drukātās preses apjomi samazinās, bet paciņu sūtījumi pieaug. Līdz ar iedzīvotāju paradumiem jāmainās arī pastam. Tādēļ gaidāms, ka tradicionālo pastu nodaļu skaits samazināsies. Turpina kolēģis Ģirds Virbulis. Latvijas pastam, tāpat kā vairumam Latvijas uzņēmumu aizvadītais gads ir bijis izaicinājumiem bagāts. Covid, karš Ukrainā un energoresursu cenu kāpums būtiski ietekmēja pārvadājumu nozari, tādēļ pastam nācās gan pārskatīt budžetu, gan pakalpojumu tarifus. Finanšu dati vēl tiek apkopoti, bet par spīti satricinājumiem gadu izdevies noslēgt plusos, spriež jaunās valdes priekšsēdētājs Mārcis Vilcāns, kurš vadīja arī iepriekšējo pasta valdi. Izaicinājuma spektrs ir bijis ļoti dažāds, bet ar visu to es gribētu teikt, ka mēs būsim salīdzinoši veiksmīgi beiguši gadu. Būs peļņa, bet vēl neteikšu, cik liela. Runājot par uzņēmumu tuvāko nākotni, Vilcāns nenoliedz. Klientu apkalpošanas nodaļu skaitu arī turpmāk nāksies optimizēt, izvairoties no nerentablas darbības. Tas ir tāds duāls jautājums un balans tur mums jāmeklē. Mēs saprotam, ka tas nav viegli un īpaši klientiem, kad kaut kāda klienta pieejamība tas skar. Šobrīd Latvijas pastam ir vairāk nekā 600 klientu apkalpošanas vietas. Tas ir pat vairāk nekā valsts caur sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisiju uzdevusi nodrošināt. Tiesa, no šīm 600 vietām tikai aptuveni trešdaļa ir klasiskas pilna servisa pasta nodaļas. Tās arvien vairāk tiek aizstātas ar citiem formātiem. Tostarp klientu apkalpošanas sadarbībā ar pašvaldību iestādēm, degvielas uzpildes stacijām vai arī piedāvājot izsaukt pastu darbinieku uz mājām. Vietām klasiskās nodaļas aizstāja arī jaunās tehnoloģijas. Mums nāk arī jaunas, ja tā varētu teikt, klientu apkalpošanas vietas klāt, kas ir pakumāti. Noprotams, tieši pakumātu tīkla attīstīšana ir viens no Latvijas pasta jaunās valdes galvenajiem mērķiem, lai stiprinātu savas pozīcijas tirgu, kur šobrīd dominē ārvalstu spēlētāji. Vēl kāds būtisks izaicinājums jaunajai valdei – darbinieku noturēšana. Kopumā Latvijas pastā strādā ap 3000 darbinieku. Pastnieka algas svārstās no 750 līdz 900 eiro uz papīru. Pasts to pērn jau nedaudz palielinājis un meklē iespējas šajā gadā to vēl palielināt. Es esmu apmierināta ar algu, ja, un tagad viņu pacelt nedaudz lielāku. Vot gribētos, jo cilvēkam vienmēr ir maz un gribas vairāk. Mašīnas jaunas mums sola un mēs gaidam jau tagad janvāra beigās it kā. Nu, mums ir jācīnās par darbiniekiem un ne tikai par pastniekiem, par visu līmeņu un dažādu profesiju darbiniekiem. Pastnieki ir viena no profesijām, kas mums patstāvīgi trūkst. Noturēt pastniekus uzņēmums cenšas nevien ceļot algu, bet arī uzlabojot viņu darba apstākļus, nodrošinot ar dienesta tērpiem un transportu. Mēneša beigās pastnieki saņems jaunus Toyota Yaris auto, bet jau tagad nodaļām tiek piegādāti pavisam jauni elektrovelosipēdi. No šīs sezonas pastniekiem būs pieejami arī lūk, ja šādi jauni skaisti Zviedrijā ražoti velosipēdi, īpaši pielāgoti pastniekiem ar roku sildītājiem GPS, īpašām stabilizācijas kājām priekš kastēm, lai ērtāk un patīkamāk strādāt. Ģirds Zvirbulis, Otto Ailts, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.